Ikdienas treniņš – mūsu ekonomikas pārvaldība. Šodienas globalizētajā ekonomikā Eiropas valstis vairāk nekā jebkad agrāk ir atkarīgas cita no citas. Vienas valsts darbības rādītāji ietekmē visas komandas spēli, tāpēc Eiropas valdības vienojās par kopīgu treniņu programmu, lai stiprinātu stabilitāti un izaugsmi visā ES. Pateicoties mūsu ikgadējiem Eiropas semestrim, varam sekot katras valsts darbības rādītājiem un novērst to individuālos trūkumus. ES strādā ar katru dalību valsti atsevišķi, gadu pēc gada sniedzot neatkarīgu padomu ekonomikas jomā un palīdzot valdībām vienoties par kopīgu stratēģiju, kā spēcināt ekonomiku un radīt vairāk darba vietu. Valdības visas kopā gada vidū vienojas par ekonomikas fitnesa programmām katrai valstī. Tad katra valsts ķeras pie darba. Tā kā Eiropa ir visstiprākā, kad katrs dara tik, cik spēj, ES valsts motivē vienu otru pieturēties pie savas politikas un nenovirzīties no pareizā ekonomikas kursa. Ekonomikas veselības priekšnoteikums ir stabilas valsts finanses, tāpēc tās ir pelnījušas īpašu uzmanību. Un ES valstis ir vienojušās ierobežot summu, ko valdības katru gadu var aizņemties, kā arī kopējā tām pieļaujamā parāda summu. Aizņēmumi maksā naudu. Līdz ar to pārmērīga parāda dēļ valdības beigās izdot vairāk procentos un mazāk tādām noderīgām lietām kā ieguldījumi, izglītība, pētījumi vai infrastruktūra, tā kaitējot ekonomikai. Nekad nav bijis prātīgi aizņemties vairāk, nekā varat atdot. Svarīgi ir arī sekot līdzi, vai neparādās negatīvas ekonomiskās tendences. Ja valsts eksports dramatiski krītas, ja strauji pieaug mājokļu cenas, mums ir jāizpēta šīs tendences un jāgādā, lai tās tiktu koriģētas, pirms tās rada nopietnas problēmas. Ja tiek konstatētas problēmas, mēs sadarbojamies ar valdībām, lai tām palīdzētu tās atrisināt un darbs atkal ritētu raiti. Eiropa sacenšas ar konkurentiem globalizētajā ekonomikā. Lai mēs uzvarētu, katram spēlētājam ir jābūt vislabākajā formā. Eiropas ekonomika. Kopā esam stiprāki.